Tad, mani sauc Liene Dambiņa, man ir 32 gadi, man ir 3 bērni un man ir darbs bērnu slimnīcas fondā. Tā kā ir jābūt speciālistam, tad es laikam esmu labdarības speciālisti, bet es tiešām šodien runāšu par labdarību un runāšu par labdarību caur savu stāstu un vienlaiks droši vien stāstīšu arī ļoti daudz citu cilvēku stāstu, kur ir labdarībā. Proti par tādu aktīvu dzīves pozīciju, kas, manuprāt, ir labdarība, ir īpaši mūsu šodienas valstī, kur valsts ļoti daudz nodrošina visādas sociālās garantijas, tā skaitā medicīnas aprūpe. Un vēl joprojām labdarība pastāv un cilvēki izjūt vēlēšanos palīdzēt un aktīvi piedalīties, ja ir kaut kādas situācijas, kur tad ar to valsts resursu acīm redzot nav pieticis. Bērnu slimnīcas fondā strādāju 4 gadus un Un visdrīzāk mans darbs bērnu slimnīcā ir saistīts ar to, ka man ir bērni, bet vienlaikus es domāju, ka es jebkurā gadījumā labdarībā darbotos, par ko liecina man iepriekšējā dzīves pieredze, proti jau kopš ļoti mazām bērnu dienām, kopš sevis atceros, kaut kādā formātā, vecumam, tā brīža vecumam atbilstošā formātā es centusies palīdzēt. Nu, bērnībā, pirmskolas vecumā. Kā jau daudziem, tas saistīts ar dažādu dzīvnieku glābšanas pasākumiem savā bērna izpratnē, kā vajadzētu palīdzēt. Un tad jā, ir dažādas stāsti par to, kā nu bērni cenšās glābt dzīvniekus. Vēlāk jau skolas laikā meklējot vietas un to labdarību izprotot, kā ziedot kaut kādu savus mantas, kuras to brīdi droši vien nav vajadzīgas. Bet tenī brīdī liekas, ka tu paralēli arī var tā kā labu darbu izdarīt. Vēl vēlāk sākot strādāt algot darbu, tās jau ir konkrēti meklēju iespējas, kā arī finansiāli ziedot, palīdzēt cilvēkiem, organizācijām, kuriem tas bija nepieciešams. Izveidojot ģimeni, bija tāda sajūta, ka vajadzētu to darīt kaut kā pamatīgāk, un kaut kā man kā racionālam cilvēkam ļoti patīk sistēma un kārtība un kaut kā veids, jā, lai es redzu to rezultātu ļoti labi, un tas ieguldījums ir maksimāli sasniedzis to mērķi, un tā mēs sākām meklēt vietas cilvēkus, kam šo ieguldījumu virzīt, un es domāju, ka noformulēt to jomu, kurai tu vēlētos ziedot, ir ļoti svarīgi, jo to vajadzība ir daudz, un to mēs apkārt visur redzam, un daudz lūdz ir un tās, tie lūgumi bieži vien tiešām ir ļoti pamatoti, un tad mēs priekš sevis noformulējām, ka mēs ļoti vēlētos palīdzēt bērniem, palīdzību novirzīt tieši bērniem, un sākām meklēt vietas cilvēkus, ar kuriem tad sadarboties, un kā palīdzēt, un pēc dažādiem mēģinājumiem, tai skaitā arī ar pieredzi, ka īsti neredzējām, kur tas rezultāts paliek, un piedzīvojot arī savā ziņā vilšanos, kas ir normāla dzīves sastāvdaļa, un arī labdarībā tā ir normāla dzīves sastāvdaļa, mēs atradām organizāciju cilvēkus, ar kuriem mēs sadarbojamies vēl šobrīd, neskatoties uz to, ka savu lielāko laika līdzekļu daļu, protams, šobrīd ieguldu bērnu slimnīcā, bet tas teiciens par to, ka kadri izšķir visu, vai ļoti daudz, precīzi neatcerēšu šo teicienu, tas ir ļoti aktuāli labdarībā, proti, kā cilvēks attiecās pret savu darbu un cik viņš ir atbildīgs un kāda tā sadarbība veidojās un kā tiešām pēc tam tiek cilvēkiem parādīts, kur tad tie līdzekļi ir tikuši novirzīti, jo viena no tām, man liekas, burvībām labdarībā ir tā, ka tas ir vēl joprojām brīvprātības principa. Un tad ir ļoti svarīgi to novērtēt un censties, lai šis cilvēks arī sajūta pēc tam gandarījumu un tiešām redz, kur viņa ieguldījums ir nokļuvis. Bērnu slimnīcas fondā sāku strādāt jau pēc savas personiskās pieredzes kā mammai, esot ar bērnu slimnīcā un tā kā mans stāsts beidzās ļoti veiksmīgi un pozitīvi, tad, protams, es izjūtu milzīgu pateicību par to iestādi un par cilvēkiem, kas tur strādā. Un lai cik utopiski tas varbūt neskanētu, bet es domāju, ka daudz vecāki arī man sapratīs tās milzīgās pateicības jūtas, jo bērna veselība brīžiem pat dzīvību nokļūstot tādā vietā ir atkarīga no tā, kā tā iestāde darbojas un kādi ir tie konkrētie cilvēki. Un tā, nu tas, kas man ir sācies aiz tādas sirsnīgas pateicības, ir izvērties par brīnišķīgu pieredzi, kas turpinās vēl joprojām. Un brīnišķīgu pieredzi ļoti daudzajādā ziņā, pirmkārt jau tāpēc, ka tā ir tāda kopīgas lietas sajūta.
ideju par labāku bērnu slimnīcu, par vietu, kur mēs, vecāki un bērni, jūtas droši, labi aprūpēti. Tā ideja un mērķis nav man vienai. Un ir ļoti, ļoti daudz cilvēku Latvijā, kurus šis mērķis vieno. Un ļoti dažādi cilvēki no ļoti dažādām profesijām, no ļoti dažādām Latvijas vietām. Un tā ir tāda kolosāla sajūta par to, ka mēs darām kopīgu lietu. Ka tas ir mums visiem svarīgi, neatkarīgi no tā, jo tas arī ir par sievietēm. Tā nebūtu nav nekāda sieviešu padarīšana, labdarība. To es redzu ikdienā, un ļoti daudz vīrieši iesaistās un ir gatavi sniegt savu ieguldījumu. Un turklāt neobligāti vīrieši, kuri bijuši slimnīcā ar saviem bērniem un pieredzējuši caur personisko prizmu. Bērnu slimnīcu. Tāpēc tā ir viena no tādām jaukākām lietām manā darbā, tā kopīgās lietas sajūta un tas, ka kopīgi var ļoti daudz ko izdarīt. Un es runāšu par bērnu slimnīcu visu laiku, tāpēc, ka tas ir tā ir tā mana pieredze un tā ir kaut kāda vieta Latvijā, kur sastopas tiešām ļoti daudz cilvēki. Un tāpēc tā nav tikai un vienīgi mana lieta. Tad... Jā, es tādu iestīšos lapiņu ātri, jo es esmu uzņēmis tempu. Jā, es gribēju pastāstīt par vecāku mājas piemēru. Bērnu slimnīcā varbūt kāds no jums ir dzirdējis, jo tas ir tas piemērs, kur no idejas šobrīd ir ļoti taustāms konkrēts rezultāts. Vecāku māja bija mums sapnis, bija ideja par to, ka slimnīcā beidzot vecākiem būtu jābūt vietai, ka viņi var negulēt uz matraču palātā, ka viņi var normāli nomazgāties, ka viņi var arī paēst silts pusdienas, kamēr viņi ir kopā ar bērnu slimnīcā. Un, tad bija cilvēku šī ideja. Ideja bija vēl plašāka, jo mēs arī ļoti gribējām vecākiem sniegt nevis tikai tās fiziskās pamatērtības, bet arī tādu saturisku atbalstu, morālu atbalstu krīzes brīdī, kad viņš ir nonācis kopā ar bērnu slimnīcā un piedzīvo... Tanī brīdī tādu ļoti grūtu psiholoģiski pieredzi, grūtu brīdi dzīvē. Un realizējot šo projektu, ar mums visiem notika ekonomiskā krīze, un arī, protams, tas bija jūtams arī slimnīcā un arī labdarībā. Un paralēli ekonomiskai krīzei radās kustība, sabiedrības iniciatīva kustība lielai bērnu slimnīcai, kas tenī brīdī apvienoja ļoti, ļoti daudz iepriekš pavisam nepazīstamus cilvēkus, kuri sajūta to arī kā savu mērķi, kā savu lietu, kur viņi ļoti gribētu īstenot. Un tad pavisam neilgā laikā ar milzīgu cilvēku enerģiju, veltītu laiku, līdzekļiem, vecāku māju šobrīd ir kļuvusi par realitāti, no tās realitātes, kāda tā bija kādreiz, kā pussabrukus māja bērnu slimnīcas teritorijā, kurā mammas nakšņoja vienā daļā, kur vēl gluži nebija iebrukuši griesti, tagad par ļoti skaistām, komfortablām telpām, kur ir cilvēki, kas vecākiem palīdz ikdienā patur roku un ir blakus ļoti grūtā brīdī un sniedz vecākiem nepieciešamo atbalstu. Un tas... Arī, manuprāt, ir ļoti labs piemērs, kā pa mazam solim daudziem cilvēkiem apvienojoties uz vienu mērķi, ir patiešām iespēja sasniegt ļoti, ļoti konkrētu un taustām rezultātu. Mans septiņgadīgais puika man šonadēļ sākumā kaut kad prasīja, Māma, vai tu zods? Tas bija pilnīgā ārprātā, kā bērns man var kaut ko tādu prasīt. Nesapratu, no kurienes viņam ir šī ideja, bet vēlāk jau arī sapratu, jo man, es tiešām daudz strādāju arī mājās un runāju par naudu, no kurienes paņemt naudu, kur dabūt naudu. Un tad es viņam atbildēju, ka es palūdzu atļauju, pirms es paņēmu naudu, ka tā varētu būt tā atbilde. Es godu vārds, nezinu, vai viņš man līdz galam nocē, bet es ļoti ceru, ka viņš vairāk nebaidās par manu nodarbošanos. Bet tas lielā mērā parāda to darba dažādību, jo mans darbs ir dinamo spēle, mans darbs ir rimī veikals, mans darbs ir Ziemassvētku eglas meklējumi Rīgas mežos, mans darbs ir Ziemassvētku tirdziņš doma laukumā, man darbs, protams, ir onkoloģijas nodeļa un darbs ir vecāku māju, bet tā darba dažādība laikam ne tikai septiņgadīgam puikam liek kaut ko tādu jautāt, bet dažreiz pat ļoti labi pazīstami cilvēki
kādā brīdī prasa, nu, ar ko tu īsti nodarbojies? Nu, kas tas ir? Jo grūti ir saprast, kā tas viss, kā tas katrs notikums, pasākums, ko es veicu, kā tad tas tomēr ir saistīts ar bērnu slimnīcu. Un, un tas, ka, jā, man sanāk strādāt mājās un, un, un it kā zakt bērniem to laiku, ko vajadzētu pavadīt ar viņiem, nu, ir, ir tas tā, un visās grāmatās raksta, ka tā nevajag darīt, bet, bet labdarība ir sfēra, kur nu, nav nekāds tāds laika, darba laiks ierobežos, tāpēc, ka vienmēr būs kāds, kam tu varētu vēl palīdzēt, vienmēr būs, kā tu varēji palīdzēt labāk un ko tu vēl var, varētu darīt, lai, to pali, lai, lai palīdzētu. Un, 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 un kaut kādā ziņā es par bērniem arī runājot, man liekas, ka tas nav gluži viennozīmīgi nozikts viņiem laiks, jo Jo vecāku uzdevums jau ir ne tikai pabarot bērnu, nezinu, saģēt, palaist uz skolu, bet arī kaut kā ar savu piemēru rādīt, nu, kas tad dzīvē ir svarīgi un, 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 un varbūt radīt viņos kādreiz vēlmi arī palīdzēt un arī piedalīties un arī būt tā aktīvi, ar, ar, ar aktīvu dzīves pozīciju. Un, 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 jā, tāpēc tā, tie radošie risinājumi, protams, labdarības jomā ir jāmeklē, jo, jo, jo sen jau arī nav vairs laiks, kad bērniem ziedot tikai bērnu pārtikas ražotāju vai pamperu ražotāju, tāpēc, ka tur tā saikne ar bērniem ir acīm redzama un, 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 un nekas nav jāizdomā. Šobrīd ir ļoti daudz piemēri, ka cilvēki no absolūti nesaistītām jomām, ne ar medicīnu, ne ar bērniem, redz, ka viņi var palīdzēt un, un, un piedalīties. Un, un, un tad jau mans mūsu kā organizācijas uzdevums ir to, noformulēt un, un, un parādīt un, un, un izstāstīt, gan, gan, gan viņiem parādīt to rezultātu, gan izstāstīt slimnīcā cilvēkiem, kāpēc tad viņi ir nākuši palīgā un kā viņi ir palīdzējuši. Un mums pirms diviem gadiem izveidojās brīnišķīga sadarbība ar autoservisu tīkliem Latvijā. Nesaukšu nosākumu, bet proti tie ir autoservisi, kas ir pa visu Latviju. Un viņi nāca ar šo piedāvājumu palīdzēt bērnu slimnīcai, jo viņi meklēja vietu, kur viņi varētu tad to savu palīdzību novirzīt vietā, kur tad no visas Latvijas cilvēkiem būtu tas labums. Bērnu slimnīca, protams, ir tāda vieta, kur satiekās cilvēki no visas Latvijas. Un, un tā mums sākās akcija Riepas ar sirdi. Var izdomāt tā tad pie jebkura profila nodarbošanās nosaukumu, kā tas ir saistīts ar bērniem un ar labdarību. Un, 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 un reizi gadā tagad šie fiziski spēcīgie vīrieši no autoservisiem visā Latvijā brauc uz bērnu slimnīcu. 40 gabu nostājās vienā pusē, mūsu svinīgās zāles vienā pusē, un mūsu personāls, kur 80, varētu teikt, pat 90% ir sievietes nostājas otrā pusē, viens uz otru statās, apmainās ar apsveikumu runām oficiālām, un beigās jau mūsu meitenes slimnīcas meitenes lej kafiju puišiem un runā, par bērnu veselību un, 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 un par dzīvi kopumā. Un, un šie vīrieši, tāpat kā ļoti liela daļa Latvijas cilvēku, kas ziedo, viņi jau bieži nedzird konkrētu paldies no konkrētiem bērniem vai vecākiem. Bet es domāju, ka gan man, gan ļoti daudziem citiem tas paldies jau ir tā sajūta tanī brīdī, ka tev ir bijusi iespēja palīdzēt tiem, kam tas ir bijis ļoti vajadzīgs. Un, un, un ka tu to esi izdarījis, un tāpēc tas konkrētais paldies nemaz nav tik svarīgs, manuprāt, šādos brīžos, bet vairāk ir tā iekšējā gandarījuma sajūta, un, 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 un ka tu esi vai pats pieteicies, vai vienkārši atbildējis uz lūgumu, ka tā sajūta par tādu labi, labu darbu, kas ir izdarīts, un par labestības gēnu pašās beigās laikam es labprāt pateiktu, kāpēc tāds nosaukums, kā es jau laikam teicu, ka es racionāls cilvēks, es tiešām esmu un arī praktiska meitene, un, un, un man patīk visu noformulēt, izskaidrot, atrast racionāls atbildes uz jautājumiem, un, un es priekš sevis esmu ļoti daudz mēģinājis noformulēt, kāpēc tad es daru to, ko es daru, un, un, un tāpat, kāpēc citi cilvēki nāk palīgā un, un, un piedalās, labdarības akcijās, un, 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 protams, ka ir ļoti daudz racionāls skaidrojums skaidrs, ir kaut vai vide audzināšana, es nezinu, iepriekšējā dzīves pieredzes, dzīves laikā sastaptie cilvēki, arī tas, ka tiešām labdarība mūsu pasaulē vēl joprojām ir kā vērtība, un, un, un,
Bet man vienalga ir palikusi sajūta, ka tā nav tā īstā atbilde, ka tā, tie racionāli skaidrs, viņi nāk un viņus var atrast, bet tā atbilde ir kaut kur tā dziļāk iekšā. Un tad es nonācu līdz tam, ka pēc tas nevarētu būt labestības gēns. Tas ir kaut kas tāds mistisks tomēr, kas cilvēks vieno un cilvēku vēl joprojām pilnīgā brīvprātības, uz pilnīgu brīvprātības principu balstīti dara labus darbus. Un daudziem, es domāju, visiem, protams, ir kā sajūta labestība, droši vien daudzos dzīves brīžos, jautājums, vai tas rezultēs pēc tam kaut kādā darbā un reālā palīdzībā vai nē. Un tad pašās beigās es aicinātu pamēģināt. Un man liekas, tā gandrījuma sajūta, kas ir vienreiz kaut ko izdarot, nu, jums liks to atkārtot neskaitāmas reizes pēc tam. Paldies, tas bija zvans!